Es esmu tagad iepazinies ar to, kā tu gatavojies spēlē. Mēs uzreiz iepazīstinām tos jaunos cilvēkus, kā vajadzētu gatavoties. Tātad, vispirms mums ir kladīte. Ja? Es mēģinu parādīt to. Šis ir viens spēles tā kā sagatavs. Ja? Jā, tas ir pats skelets, pats svarīgākais. Tas ir skeletiņš, uz kā balstās visi tie muskuļi. Ja? Katra spēle, respektīvi, viena lapa tiek veltīta komandām. Augšpusē ir mainiets, apakšā ir viešņas komanda. Jā. Visi sastāvi izvietojums spēles laikā atzīmē dzeltenās kartītes, golus, piespēles, pārkāpumus, labākos momentus. Un tur blakus ir statistika, būtiskākie fakti par katru komandu vai katras komandas spēlētāju. Vienai spēlē, protams, tu gatavojies iepriekšējos 20 gadus, ja? Bet tas, kas ir aktuālais, cik to laiku tas aizņem? 6 stundas, 5, 4? Šobrīd es teiktu 3-4 stundas, bet parasti, tad, kad es sāku pirmos 5-7 gadus, tas noteikti bija 8 stundas, neskaitot tās spēles daudzās, ko es esmu skatījies, lai gatavotos un labāk iepazītu komandas. Šeit ir Melnkalne, Latvija, svaigs mačs. Tas ir kas ir īpašs, kas ir jāizceļ? Pirmkārt, izvietojums, es saprotu, kas vēl, ko tu vēl te pieraksti, kas tas ir? Tas, kad spēlētājs ir apvilks, tas nozīmē, ka viņš spēles gaitā ir nomainīts un blakus pierakstīts spēlētājs, kurš nāk laukumā. Okay. Blakus tur ir būtiskākie fakti, piemēram, Daņa Kazakeviča dažas atziņas par Latvijas izlasi pirms spēles un tad spēles laikā. Tā teikt, bullet punktos viss ir atzīmēs, man ir viegli pieķerties tajā brīdī, kad tas ir vajadzīgs. Armand, pasaklai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.